Pat laban dienas kārtībā nav jautājums par robežas pilnīgu slēgšanu ar Krieviju un Baltkrieviju. To sacīs Latvijas iekšlietu ministrs tiesa, piemēram, Somija, kur pieaudzis nelikumīgus robežu čersojušo skaits no Krievijas, ir lēmusi no 8 robežu punktiem slēgt 7. Gan par to, cik būtiska sašaurināta plūsma par Latvijas austrumu robežām, gan bumbu patvērņu atjaunošanu un arī atalgojumu celšanu iekšlietu nozarē. Nodarbinātajiem šorīt runāsim ar ministru Rihardu Kozlovski. Labrīt. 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 Sāksim par situāciju uz austrumu robežas. Tātad Baltkrievijas izvērstais hibrīdkarš pēdējos mēnešus ir netis tādu nesis jūtamu spiedienu uz imigrantu centieniem nelikumīgi šķērsot šo robežu. Daudz dienas atbalstā robežas sardzē arī ir devus. Šies, kāda šobrīd ir situācija vēl aizvien? Var just tādu spiedienu? Pagājušā diennakt nulle. Nulle. Bet šī viena diennakts neliecina, bet pēdējās divas nedēļas liecina tendences samazinājums. Ir kritums, ja. Bet pašā laikā uz pieaugus Polijas robežas, arī uz Lietuvas robežas tiek konstatēta vairāk gadījumu. Tā kā es gribētu varbūt piesardzīgi teikt tomēr, ka tas lielais pastiprinājums un šis darbs pastiprinātā režīmā ir zināmā mērā arī tomēr devis savus rezultātus. Ir informācija, ka tās personas, kas piemēram mēģina šķērsot Somijā robežu, ir Baltkrievijas vīzā. Tad tas nozīmē, ka viņi sveikuši gana garu ceļu, lai nokļūtu tur. Bet, protams, ka mēs esam piesardzīgi un tas nenozīmē, ka šādas plūsmas nevar atjaunoties. Jo ņemot vērā Krievijas šo bezvīzu režīmu ar Irānu tiešos lidojumus, tā kā iesas līdz pirmajām pusgadam 300 tūkstoši dažādu valstu pilsoņu trešo ieradušies Krievijā. Līdz ar skaidrs, ka viņiem kaut kur jāpaliek. Ja mēs jau par Baltkrievijas robežas pusi runājam, tad, protams, daudz bija dienestu mobilizēti, kā mēs zinām, gan NBS ir devušies palīgā valsts policijas spēka, tā skaitā zemesardze. Vai tur šobrīd, nu, nepārāk rīkojoties, varētu nedaudz tad pārdislocēt, mainīt šo spēku intensitāti, respektīvi? Nu, pašlaik mēs tik pārsteidzīgi nerīkosimies, arī nedosim signālu, ka mēs kaut ko atslābinam. Pilnīgi noteikti šis režīms ir noteikts pašlaik līdz februārim, to arī saglabāsim. Vismaz līdz februārim nepieciešamības gadījumā, protams, arī paildzināsim. Arī esam gatavi spērt arī citus soļus, tā kā pašlaik darām visu, lai attiecīgi norādīt to, ka mūsu robeža nav caurējama brīvi. Arī, manuprāt, devis rezultāti ir arī grozījuma krimināla likumā, jo ir pirmais tiesas notiesājošais spriedums, kur ir reāli piespriezt 2 gadu brīvības atņemšanu šim kontrabandistam. Līdz ar to arī pēdējā laikā mazinās tieši šo procesu ierosināšanu. Kaut vai gadu griezumā ir 118 krimināla procesu par nelegālu atbalstu čērsot Latvijas robežu. Vai ir aktuāls vispār jautājums par pilnīgu robežu punktu slēgšanu ar Baltkrieviju, Krieviju? Mēs nu pat stāstījām arī par citām valstīm, kas spēr drastisku soļus. Es saprotu, jā, vakar es šādu ziņu teicu. Tas, nu, protams, mēs runājām šodien, un mēs atkal varam teikt šodien. Jā, bet ne, nu, liedzam, mēs ļoti rūpīgi monitorējam situāciju. Mēs esam jau veikuši nepieciešamās darbības un pastiprinājuši un reaģēšanas iespēju šādu fenomenu gadījumā, kāds ir arī Somijā un arī Igaunijā konstatēts. Tā kā tam mēs esam gatavi, bet, nu, ja mēs skatāmies uz tuvākiem kaimiņiem, Igaunijā ir 4 robežu čērsošanas punkti ar Krieviju, mums ir 2 palikuši, un ja mēs runājam pa Baltkrieviju, tad, piemēram, Lietuvā tāda ir 4 vēl, mums ir 1. Ja? Līdz ar to skaidrs, ka tādai pilnīgai slēgšanai būtu, manuprāt, tiešām jābūt reģionālajai nostājai vienošanās kopumā valstīm, kurām ir šī ārējā robeža, nevis vienai valstī aizvarot pilnībā robežu pārējām, tomēr atstājot iespēju kaut kādā veidā šķērsot. Bet, nu, sargājot arī robežsargiem ar daudz citu dienestu palīdzību šo zaļo robežu, vai neveidojas tādi zināmi robi citu dienestu nodrošinājumā, jo mēs tūdaļ arī vēlamies vaicāt par personālu, par darba roku trūkumu, kas attiektos gan uz ugunsdzēsējiem, gan policija, gan robežsardze. Ja daļa vēl koncentrēs papildus robežsardzē palīdzot, vai tas nesašķidrin pārējās? Pašlaik pārnājot ar robežsardzes priekšnieku ģenerālu Pujātu, mēs nonācām pie slēdzēm, ka papildus resursi pašlaik nav nepieciešami. Tā pašā laikā, jā, ikdienā mums atbalsts zemesardzē NBS. Pašlaik arī mums, kā mēs zinām, atbalsts sniedz arī Igaunijas Lietuvas attiecīgi robežsargi. Bet mēs skatāmies uz robežsardzi, jā, viņi, protams, ir strādāt tiešām tādā ļoti pastiprinātā režīmā.
Jā, bez atvaļinājumiem pārsvarā, un tad attiecīgi baudība turpretī ir nodrošinājuša intensitātes piemaksas savukārt. Skatoties uz MBS, uz zemesardzes, redzu ļoti labu iespēju rotācijas kārtībā viņiem gūt pieredzi tieši reālos apstākļos. Mežā, tur vieniem ir pieredze, jā, tas ir ļoti labi, bet pašiem robežsargiem, nu, ilgstoši ar piemaksām par virsstundām un ar bez atvaļinājumiem un pārspriegojumā tomēr strādāt, nu, tas nebūtu pārāk ilgtspējīgi. Vai tur ir domās par to, nu, mums kā strādā arī valsts policijas reģiona darbinieki ikdienā 724 režīmā atbalsta valsts robežsardzi, tā ir realitāte. Ja mēs skatāmies uz šo nekomplektu, kas ir Latgales reģionā, viņš ir viszemākais salīdzinoši kopumā pa valsti, tas mēs nevaram salīdzināt Rīgas situāciju. Policijas. Jā. Līdz ar to kopumā spēku mums ir, bet, nu, es teikšu, nu, realitāte, karš ir karš. Kāda vēl ir tā situācija ar personāla trūkumu? Jūs pieskārāties policijai, policijas darbiniekiem, kā ir ar ugunsdzēsējiem, par robežsardzi arī daudz runāts. Kāda ir tie faktiskie skaitļi šodien? Nu, ja mēs runājam par glābējiem, tad nu, pirms šķietami iztās, ka mums būs pirmā reize pēdējo gadu laikā, ka mums būs par 20 glābējiem vairāk nekā ir aizgājuši. Protams, tā tendence līdz šim ir bijusi negatīva, bet, nu, šī ir pozitīva ziņa. Es vēl to nevaru apstiprināt tā pilnībā, vēl ir decembra mēnesis, bet vakar runājot ar glābšanas dienestu vadītāju, viņš arī veicot attiecīgi sarunas ar struktūru vienību vadītājiem reģionos, piemēram, Zemgales reģionā bija 40 cilvēku nekompleks, tagad ir 30. Ja, tā kā, nu, nebūtu gluži tā, ka viss iet un paliek arvien sliktāk. Nu, mīnus ir tikai netik dziļš, jā, teikt. Jā, nu, dziļš mīnus bija, bet tagad, attiecīgi, ja mēs skatāmies griezumā pieņemtie atbrīvotie, tad pieņemtie būs vairāk nekā atbrīvot. Tas nozīmē to, ka tā tendence varbūt ir pagriezusies uz otru pusi. Nenoliedzami, ka nākošā gada atlīdzības pieaugums, kas kopumā ir sistēmā 27 miljoni, nerisina visas problēmas, bet, nu, kā es esmu publiski arī teicis, tad nākamie pēc tam 25, 26, 27 gadi ir obligāti jābūt iespēja, un finanšu ministrs ir apzināts to, ka ir jāmeklē resursi. Un es redzu it sevišķi šo sociālo garantiju jautājumu, kas ir uzturdevā, un īras pabalsts, kas mums ir atšķirīgs. Mums vristīvi viņa nav sistēmā iekšlietu, savukārt aizsardzības resorā viņš ir. Tas būtu primāri, ja mēs to varētu atrisināt uz 25. Gadu, tas būtu, manuprāt, ļoti nopietns ieguldījums un arī atbalsts mūsu. Bet jūs bijat izteicies arī, ka būtu svarīgi tāpat kā pedagogiem domāt arī iekšlietu resorā par atalgojumu kāpumu, tādu sistemātisku pieaugumu es modeli. Es arī runāju 25, 26, 27 jā. Šo 3 gadu griezumā, jo ir jau zināms, šis summa ir jau publiski saukt, ir vairāk kā 200 miljoni. Un tas, lai izlīdzinātu aizsardzību sektoru, būtu vajadzīgs. Tad tas ir tā summa, kas ir nepieciešama. Savukārt, ja mēs runājam par sociālajām garantijām, tas ir īres pabalsts 250 eiro un uzturdev 400 eiro, kas netiek aplikta nodokli, kopā 650 eiro starpība uzreiz, kas veidojās starp mūsu sistēmu un aizsardzības, tad tur mums ir nepieciešami nedaudz virs 50 miljoniem, lai mēs varētu izlīdzināt šo sadaļu. Un tas, manuprāt, būtu ļoti būtisks atbalsts, ja glābējs uzreiz sajustu vai policists vai robežsargs šos 650 eiro savā makā. Vēl par bumbu patvērtnēm runājot, vakar arī kolēģi panorāmā stāstīja, ka aina nav tā priecīgākā, būtībā būtu no jauna jāveido, vai arī būtu tās būtiski jāatjauno. Kā ir šī joma ir bijusi pavisam novārtā atstāta? 2008. Gadā nolēma viņu atstāt novārtā. Protams, bija lēmums, ka vairs netiks uzturēts šī sistēma, kas bija no padomu laika palikusi nedaudz uz 300 patvērtnēm. Protams, viņas vairāk tika veidotas savā laikā, lai nodrošinātu lielo mūsu tā laika rūpnīcu kapacitāti ražot militārā sfērē vajadzīgās lietas, proti bumbu patvērtnē zem rūpnīcām, proti paredzēja ne vairāk kā 5% tad pasargāšana. Ja mēs skatāmies šodien, jā, iekšlietu ministrija sagatavoja šo ziņojumu saskaņošanas stadijā, mēs virzīsimies uz priekšu ar viņu, kā arī nesaskaņot no ekonomikas ministrijas puses, proti par jauno dzīvojumu ēku veidošanu, dzīvokļu ēku veidošanu ar prasību šīm, pēc šīm bumbu patvērtnēm. Savukārt, ja mēs runājam par esošo, tad jā, ir apzināts desmitiem tūkstošu ēkas, kurās ir, protams, vismaz viens pazemes stāvs.
jautājums ir par viņu atbilstību, vai tajā sapulcējoties cilvēkiem nenotiek tas, ka viņi no turienes pēc tam nevar izkļūt ārā. Sagrūstot mājai, tagad tas ir jautājums, kas jau ar Rīgas domu mēs risinam un apzinam. Tieši ar glābšanas dienestu un trešais ir tīri tā resursu izmantošana, kas ir publisko ir izdarījuši igauņi. Tad igauņi nav izveidojuši nevienu jaunu bumbu patvērtu. Tad viņi ir apzīmējuši faktiski tās vietas, piemēram, es nezinu, kaut vai mūsu pārējais, kas ir pie stacijas, apzinot viņas platību un norādot tur, ka tur var pulcēties, piemēram, 150 cilvēki. Tā kā tas ir tas jautājums, kur izdarījuši igauņi. Tā kā nav tā, ka viņi ir kaut ko izbūvējuši. Publiskās infrastruktūras tāda marķēšana, apzināšana, jā, pārkārtēšana arī būtu dienas kārtībā? Jā, augstu. Tā ir dienas kārtībā. Es redzu arī secību. Protams, ka mēs, es redzu tomēr, ka mums jāiet līdzīgi kā Somijam, kur ir obligāta prasība veidot jaunas dzīvojamās ēkas šajam, pēc šīm patvērtnēm. Savukārt uz atpakaļ skatoties, būsim realisti, visu padomu laiku mantojumu pielāgot un pārtaisīt mēs nevarēsim, bet mums ir jādara tas, sākot, kā es minēju, jau apzināti esošo, ja mēs runājam par pilsētām, ir sevišķi, kur var būt šādas patvērnes, viņas dalās vairākās kategorijās, protams, aizsardzības līmeņos. Un jāiet uz priekšu, protams, valdībā arī ar šo, tā kā mēs sniegsim, un tad jau valdībā jāleņ uz priekšu. Skaidrs, ka būs diskusija par šo sadārdzinājumu, neizbēgam. Bet, nu, reāli, es domāju, mums ir jāvadās no šīs Somijas piemēra. Daudz aktuālu valsts drošībā jautājumu. Paldies, ka atnācāt un to skaidrojāt. Paldies.